Ir 21. Gadsimts un redzam, ka Latvija mainās. Tie ir jauni infrastruktūras objekti, kas top, tās ir Eiropas vērtības, kas mums vairs nav svešas, vairs pa draugam nevar sarunāt līgumus vai piešķirt finansējumu savējiem. Bet tuvojas vēlēšanas, kur kadri no 90. Vai tas būtu apvienotais, personīgais vai cits saraksts, sola mums jaunu politiku. Visticamāk pagājušā gadsimta politika. Tāpēc, ja tev ir svarīgs 21. Gadsimts un saglabāt Eiropas vērtības, valsts attīstību un godīgu politiku, dodies vēlēt jau 1. Oktobrī.